Krāsaini, emocijām bagāti un ar patiesi milzīgu sirsnības un enerģijas devu. Tā var raksturot gan populārāko Latvijas grupu Prāta Vētra, gan viņu jaunā albuma Gads bez kalendāra koncertūri. Viens no kopumā pavisam 5 koncertiem notika arī Latgalē Daugavpilī. Īsi pirms koncerta sākuma Latgales reģionālās televīzijas komandai kopā ar dažādu konkursu uzvarētājiem bija ekskluzīva iespēja grupu arī satikt Meet & Greet pasākumā. Vai būs šodien arī kāda dziesma pārsteigums arī latgaliski? Redziet! Pieķērāt uzreiz! Lielisks jautājums vispār mums vajadzēja. Akapella fragmentiņu jūs varat mēģināt? Es varētu ar meitenēm, ar tautu meitām kopā, vai ne? Vajag jūs tikko uztaisījāt. Ļoti labi, jā. Prāta Vētra aicinājumā izaklausāja Klotas Ušus Porsteidze bez iepriekšējā mēģinājuma kūpā ar grupu Tautumeitas izpildot fragmentu no dzīsmis Mosiņa. Šodien uzstāsieties kopā ar tautumeitām, kas arī ir šeit no Latgales. Kā ir tā sadarbība ar Latgales cilvēkiem? Vai arī ir kādas atšķirības? Daudz ir stereotipu, ka mēs esam tādi ļoti viesmīlīgi, tādi jautri, jauki. Vai jūs to esat piedzīvojuši arī? Ļoti piedzīvojām. Vārdus grūti izteikt. To mīlestību, kas ko mēs tu, jūtām. Kas tu, Kasper, kurs vienieks? Kas tu esi? Es tāpēc priecājos. Renās jau varētu izstāstīt, jo tev jau kāda pila Latgaļa asins. Man visas pilas ir no Latgales. Tu jūti pilnīgi to zemes. Preiļi, stabulnieki, jā, tēta dzimtā puse un mammas vecāki no Ļoļu ciema. Tas ir pie Andrupenes. Renās mums daudz stāsts par Latgali, mēs zinām. Liela sirsnība. Man liekas, mēs tik forši ar meitenēm esam sadraudzējušies un paskaita un albumus kopā ierakstīts un koncertu filmu. Mēs esam tik pateicīgi, ka viņas arī tūrē ar mums brauc kopā. Super. Jā. Kopumā vai kādi pārsteigumi šodien būs atšķirībā no citiem koncertiem? Jau ir bijuši Valmierā, Jelgavā? Mēs esam gatavi pārsteigumam līdz pat pēdējām brīdim. Ir koncerti bijuši, kur mēs paši reizēm nezinām, kuri no draugiem atbrauks un kuri paspēs. Jā. Tā kā esam atvērti arī šo. Tāda plūstoša tā programma parasti. Iepriekšējā reiz bija tā, ka bija ļoti forša diena. Mēs labi izmēģinājām un vakarā kā uzkāpām, tā sāka gāst visu koncertu garu. Tagad savādāk. Tagad mēs pa dienu mēģinām līst. Mēs atbraucam vakarā uz koncertu, intervija, jā. Pastudieties. Jā, sāk izklīst mākonīši. Un cerams koncerts un mākonīši izklīdus. Mēs laižam. Varbūt jums ir kāds grupas motā pirms ejot uz skatuves kaut kāds sauciens vai kaut kas, ko jūs tā kopā... Ziniet, ko? Nu, mums ir tāds rituāls, kur mēs saliekam rokas kopā un... Un... Jā, mēs laižam gaisā labu enerģiju un... Kā saka, labas domas, lai mums visiem šovakar labs noskaņojums un lai koncerts iedvesmo. Grupas rituāls palīdzēja un koncerts tik tiešām aizritēja bez Lietuvām, kopumā pulcējot aptuveni 10 000 apmeklētāju no visas Latgales. Koncertūras Gads bez kalendāra nākamais koncerts gaidāms 13. augustā Ventspilī, kam sekos noslēgums 20. augustā Rīgā.